Jā, tātad šodien dienestu uzsāks Valsts aizsardzības dienesta otrā iesaukuma karavīri kopumā vairāk nekā 120 Latvijas pilsoņi. Nu, vai viss ir gatavs no dažādiem viedokļiem, gan no telpu, instruktoru aprīkojuma viedokļa? Kā jūtaties? Vai gatavi? Jā, jums pilnīgi taisnība. Šodien tad sākas otrais iesaukums uz brīvprātības principa. No šiem 120 karavīriem uz gaisspēkiem uz Lielvārdes aviācijas bāzi. Dienas tu uzsāks 41 jaunietis, kur vecuma diapazons ir aptuveni 10 gadi. Vecākie ir dzimuši 90. Gadu vidū un jaunākie ir pat dzimuši tajā laikā, kad jau Latvija jau bija iestājusies jau NATO. Tas tāds interesants fakts. Jā, un jā, šodien tad Valsts aizsardzības dienesta karavīri uzsāk, kā jau minēju, Lielvārdes bāzē apmācību un arī dienestu. Un šo apmācības laiku es varētu sadalīt tādus trijos posmos, kur jauniešiem pirmais posms būs valsts karavīra pamatapmācības kurs, kur viņi apgūs visas nepieciešamās zināšanas, kas ir arī ko iziet, jebkurš ierindas profesionāla dienesta jaunais karavīrs, kas uzsāk dienestu. Nu, tad otrā daļa jau ir jau gaisspēkiem ļoti specifiska specializācija, kurā te šie jau valsts aizsardzības dienesta karavīri jau uzsāks apmācību jau tieši savā specialitātē gaisspēkos. Un šajā gadā mēs esam paredzējuši specializāciju vienā virzienā, tā ir pretgaisa aizsardzības joma, bet arī jau uz nākamajiem iesaukumiem mēs plānojam šo specializāciju palielināt. Vēl vismaz uz diviem virzieniem. Pirmais ir uz bezpilotu spēja, bezpilotu operatori. Un otrs virziens ir lidlauka operācijas, teiksim, jaunieši, kuriem ir varbūt kāda pieredze iepriekš bijusi ar tehniku, ar smago tehniku darbam, tad šādi karavīri varētu arī pildīt dienas pienākumus arī ar lidlauka uzturēšanā, kur ir lidlauka virsmu uzturēšana, aeronavigācijas sistēmu. Tas jau tās diezgan smalks tehnoloģisks, arī kvalifikācija prasošs pienākuma lokas. Vai ne? Tieši tā, tāpēc arī šī apmācība ir ārkārtīgi svarīga, ne tikai šī karavīra pamatapmācība, ko es jau teicu, bet arī šī specializācija. Nu, un tad pēc šīs specializācijas apmācības valsts aizsardzības dienesta noslēdzošais posms jau tad ir šie karavīri jau plecu pie pleca kopā ar profesionālu dienesta karavīriem pilda tos pašus pienākumus, ko jebkurš cits karavīrs vienībā. Tāpat viņi arī piedalīsies dažādos vingrinājumos un mācībās. Tā kā ārstiem rezidentūra, ja savu veidu iznāk, tā ka viņi jau iesaistās jau šo pienākumu veikšanā. Nu jā, tā varētu teikt. Starp citu, jūs minējāt, ka 41 no 120 gaisa spēkos sāks dienēt. Pārējie, ja es nemaldos, tātad štāba bataljons Rīgā un arī zemes sardzes otrā vidzemes brigāde. Tas sadalījums ir tāds apmēram. Vai šo sadalījumu noteica bruņotie spēki vai šis bija tas tīrs izvēles jautājums vēl šajā? Jā, nu šis otrais iesaukums ir tieši ir ar to arī tieši tāpat kā pirmais. Ir svarīgs tas, ka viņš ir brīvprātīgs, un šie karavīri ir pieteikušies brīvprātīgi, viņi ir izteikuši vēlmi dienai tieši tajā vienībā, kurā viņi ir nonākuši. Un trešajā iesaukumā jau, tā, kad ir jau šī loterija vai šī teiksim, nejaušā izvēle, kurā šie karavīri tiks izvēlēti, tur varētu būt jau šis piespiedu elements, jau, ka sadalījums varētu būt pa vienībām tas nepieciešamais. Un es personīgi skatos uz šo brīvprātību ar lielām cerībām vienības dēļ, jo šie karavīri 41, kas uzsāks, es ļoti ceru, ka šie karavīri nu, varbūt puse vai kāda trešdaļa varētu palikt arī virsdienestā pēc tam bruņotajos spēkos. Kā jūs vērtējat šobrīd, kā ir šim 41 jaunietim no tāda psiholoģiskā aspekta, kā viņi to vairāk uztver kā piedzīvojumu, kā darbu, kā mācības militārā jomā? Es domāju, visas nosauktās lietas viņiem ļoti svarīgi ir, manā skatījumā arī noteikti arī vecāku ir Uzstādījums, jā, ko viņi ir, ko noteikti ir noteikuši. Noteikti arī patriotismas, arī noteikošais pasaulē, kas tagad noteikti ir arī
gan vecākiem, gan arī pašiem jauniešiem ir svarīgi, ka es esmu apmācīts un spējīgs un arī krīzes brīdī x stundā pamest savu, teiksim, ikdienas darbu, rutīnu un doties, ja tāda nepieciešama ir, valsts aizsardzībai. Šo plānojot gadu ilgo valsts aizsardzības dienestu, ko jūs paši, es domāju, bruņoto spēku, gaisa spēku konkrēti esat mācījušies no pirmā iesaukuma? Es domāju, ka tur pieredze, tomēr mehanizētājai kainieku brigādei noteikti arī savu ir bijusi vai kaut kādas konsultācijas, pieredzes apmaiņa vai kādu mācību moduļu pārņemšana, adaptācija vai kā to teikt ir notikusi? Jā, nu, protams, ka mēs devāmies vairāk kārt uz ādažiem arī konsultējamies un saprast to pieredzi, ka, kas ir tieši, teiksim, kur jāpievērš uzmanība lielāka ir. Protams, tā ir jūsu pieminētā infrastruktūra, kas ļoti svarīga karavīriem. Tā ir izmitināšana, ēdināšana, noliktavas, apģērbs, ekipēm izsniegšana un šādas lietas. Arī neiztikt arī bez birokrātiskām lietām, teiksim, šie atalgojumi un tādas lietas. Un visbeidzot arī, nu, kas ir, manuprāt, pats svarīgākais, arī instruktoru sagatavotība un darbs. Un manā skatījumā tas ir pats svarīgākais, lai šie kvalitatīvi instruktori varētu nodrošināt valsts aizsardzības dienestam karavīriem kvalitatīvu apmācību. Jo es ļoti negribu teiksim, asociēt valsts aizsardzības dienestu, teiksim, ar padomju laikā iesaukumiem vai obligāto militāro dienestu, kad bieži vien ir izskanējuši šie viedokļi, ka tur tāda laika nosišana, laika atsēdēšana kazarmās un nekas tā īsti nenotiek. Nu, tā programma pietiekami intensīva, beigās nākamos iespējams kolēģis gatavojot. Programma ir ļoti, tieši tā, programma ir ļoti intensīva un kvalitatīva. Un gan instruktors sastāvs, gan pati programma nodrošina, lai šie karavīri būtu nodarbināti un kvalitatīvi apmācīti, sākot ar pirmo dienu, noslēdzot ar viņu noslēguma. Un, teiksim, kā es jau minēju, palikt virsdienas, tas būtu, nu, teiksim, tāds jau tie darba augļi, ko mēs plūktu, kad šie jaunieši tad arī... Jā, noteikti varam novēlēt, lai tas tā izdodas. Bet vēl viena lieta, ko mēs nevaram nepavaicāt saistībā ar gaisa patrulēšanu virs Baltijas. Šogad uz Emārija bāzes Igaunijā rekonstrukcijas laiku patrulēšana gaisa telpā virs Baltijas tiks veikta no Lielvārdes, no aviācijas bāzes. Mēs šo misijas atbalstu tā kā pārņemam no kaimiņiem. Kādus pienākumus tas Latvijai uzliek? Ko tas īsti mainīs arī iedzīvotājiem tajā skaitā? Vairāk trokšņa, vairāk rosības? Jā, pirms es atbildēšu tieši uz šo jautājumu, es gribēju nedaudz tad pastāstīt, kas tad īsti ir šī gaisa patrulēšana un kādi tie uzdevumi un varbūt to mazliet arī vēsturisko. Nu, ļoti īsti, jā. Jā, vēsturi. Jā, tad gaisa patrulēšana ir pasākumu kopums, kurā galveno lomu spēlē kaujas iznīcinātāji, kur uzdevums nodrošināt nepārtrauktu gaisa telpas kontroli un aizsardzību. Nu, lūk, un tā kā Baltijas valstīs nevar atļauties, un arī mums nav līdz šim bijis kaujas iznīcinātāji, tad šo kompensē NATO lielākās valstis, kuras arī tad nodrošina šo misijas klātbūtni attiecīgos lidlaukos. 2004. gadā, kad Latvija iestājās NATO, tad Šauļu aviācijas bāzē tika izvietoti šie pirmie iznīcinātāji. Un tad jau 2014. gadā Amari. Nu, lūk, un Amaru Igaunijā bāze ir tagad rekonstruēta, tiek rekonstruēta sākot ar 1. martu. Un Igauņi vērsās pie Latvijas ar lūgumu šo 9 mēnešu laikā tad nodrošināt šo gaisa patrulēšanu. Ko tad arī politiska un arī militāra vadība ir piekurtis, un to mēs arī tagad esam veikuši. Visu sagatavošanās darbus, lai tad ar 1. martu mēs uzņemtu Vācijas gaisa spēku iznīcināt. Un arī un iedzīvotāji tad to redzēs, jutīs, tad būs virs mūsu debesīm vairāk lidojumu. Jā, un es iedzīvotājiem tieši tā. Mūsu cevišķi ogres novada iedzīvotājiem varētu būt šie 9 mēneši aktīvāk, teiksim, šie lidojumi un šie trokšņi. Bet es šos trokšņus gribētu nosaukt vairāk nekā traucējušas, bet par brības skaņām nosaukt. Jo tas ir tomēr
Šie kaujas iznīcinātāji veiks ļoti svarīgu funkciju mūsu gaisa telpas aizsardzībā un kontrolē. Pašiem gaisa spēkiem tas savas ikdienas pienākumus uzliek papildus, liek kaut kādus resursus pārorientēt, vai nu, tas nebija pārmērīgi sarežģīti pārņemt šo misijas atbalsta funkciju? Jā, nu, pārmērīgi sarežģīti. Es neteiktu, ka tas bija, jo mēs jau ikdienā veicam šos lidlauka operācijas, kur nodrošinām gaisa kuģu uzņemšanu un apkalpošanu. Protams, tas prasa nelielas infrastruktūras pielāgojumus, jo bruņotu gaisa kuģu apkalpošana un lidlaukā uzturēšana ir prasa nelielas izmaiņas atšķirībā no, teiksim, no civiliem lidlaukiem. Novēlam, lai šī misija arī sekmīga, 9 mēnešus, kā teicāt, pie mums šī iznīcinātāja. Un, protams, Valsts aizsardzības dienesta otrais iesaukums, kas šodien sāk pilnvērtīgi dienestu. Lai viss izdodas. Paldies, ka atnācāt šodien. Paldies.